Re, viss ēters ir te! Optimistiska piesardzība. Tā varētu raksturot sociālo partneru noskaņojumu pēc šodien notikušās tikšanās ar topošās valdības pārstāvjiem. Puses pārunāja valdības deklarāciju. Sociālie partneri atzinīgi vērtē to, ka viņus uzklausa. Taču, kā daži izteikušies, sociālo partneru priekšlikumi valdības deklarācijā ir maz atspoguļoti. Plašāk Iļa Kozins. Apspriest topošās valdības deklarāciju šodien ministru kabinetā ieradās Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras, Latvijas darba devēja konfederācijas, pašvaldību savienības un citu organizāciju pārstāvji. Viņi ar cerībām skatās uz sadarbību ar topošo valdību, taču ir piesardzīgi. Valdības deklarācijā līdz šim esošajā versijā mūsu ieteikumi ir parādījušies ļoti maz. Iespējams, ka daļa no tiem aizies uz pasākumu plānu, tālāk rīcības plānu, to mēs skatīsimies un arī prasam tālāk iesaisti, lai mēs spētu tomēr iedot kvalitatīvo sadaļu gan deklarācijai, gan rīcības plānam. Visgrūtāk ir gājis sarunās par sociāli sevišķi svarīgām jomām – veselības aprūpi, izglītību. Vienlaikus sociālo partneru iesaiste ir labāka nekā iepriekšējā valdības darba ciklā. Veselības tēmā nebija iesaistīšana, izglītības tēmā bija jālaužās iekšā, tad atkal raugoties par dažādiem par saturu, ko mēs redzam enerģetikā, īpaši nekas nav ņemts vērā, ekonomikā ir tā dažādi, tāda pilnīga apmierinātība nav. Ja mēs salīdzinām ar iepriekšējo periodu, iepriekšējiem 4 gadiem šī iesaiste bija labāka, bet viņi ir noteikti vēl pilnveidojami. Atsevišķi temats ir nodokļu politika un īpaši darba spēka nodokļi. Sociālie partneri vēlas, lai tie būtu konkurēts. Spējīgāki. Savukārt koalīcija grib strādāt pēc principa 7 reizes nomēru un 1 reizi nogries, sacīja premjers Krišjāns Kariņš. Šodien bija ļoti laba, no mana viedokļa, tiešām laba un interesanta diskusija. Nav tā, ka visi apgalvi viens otram piekrita, bet visi piekrita, ka tieši šādā formatā tās sarunas ir vajadzīgas un arī biežāk vajadzīgas. Topošās valdības deklarācija varētu būt gatava jau šonedēļ. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.